Ļeņins ir cilvēks, kurš aplipis mītiem, sagriezis plakātu citātos, kurš tepat pie mums gandrīz pusgadsimtu rēgojās uz katru stūru. Šķiet laimīgi izgaiss, atstājot dvēselēs grūti uztaustām nepatiku vai vienkārši tukšumu. Tā savu personāžu no jaunā iestudējuma pēdējā Ļeņina eglīte raksturo režisors Uldis Tīrons. Jaunajā Rīgas teātrī iestudējums pirmizrādi piedzīvos šovakar. Turpinam! Ilze Strenga pastāstīs. Jā, stāsti Ilze Strenga. Viņš tikai izskatās pēc parasta cilvēka. Bet galvaskaus, mērkvirdi, apbrīnojami. Mani ļoti interesē vēsturiski personāži. Un Ļeņins ir vienīgais vēsturiskais personāžs, pret kuru es izjūtu jau ko. Visvairāk, protams, nepatika, kas robežojas ar riebumu. Režisors Uldis Tīrons, kura dzīves pamats ir filozofija, iestudējot savu autora darbu pēdējā Ļeņina eglīte, jaunajā Rīgas teātrī, sev licis ambiciozu uzdevumu – izrādīt jaunu Ļeņinu, iespiežot viņu izjūtas brīžos pirms un pēc nāves. Bet ko tagad dara mana vecēla biedraugi Andrejs un Putnis? Viegli var redzēt, ka mana attieksme mainās atkarībā no tā, kā mainās režīmi un kā mainās attieksme vispār. Tas man neapmierina. Es esmu tāds cilvēks, kur kaislība ir mēģinājums saprast. Režisors iedvesmojies no Ļeņina sanitāru 1923. Gada piezīmēm un dienas grāmatām, kad boļševiku partijas līderi jau bija ķēru strieka. Tā vietā, lai taisītu acis, ka tas mūs neskara, tā kā mūs neskara, piemēram, latviešu strēlnieks Lapkaus, tad mēs taču par to nerunāsim. Es mēģinu ar vēsturniekiem runāt, viņiem ir katram savu tēma, ja? Viņam katram savu tēmu, bet par šādām tēmām nerunā. Režisori interesē pētīt kontekstus un situāciju, kā pasaule mainījās 20. Gadsimta sākumā, kad notika revolūcija. Īsti pirms Ļeņina nāves tika rīkota mītiska eglīte vietējiem bērniem un pieaugušajiem. Neviens nezina, kas notika īstenībā. Tas stāsts ir par vēstures lietošanu. Par to, kā mēs lietojam vēsturi vai vēsturiskos faktus. Es domāju, ka tas piemīt visiem cilvēkiem. Mēs tomēr selektīvi raugamies uz vēsturi un lietojam to, ko gribam. Un pie tā arī pieturamies, pie tiem varoņiem identificējamies un padaram labākus tos, kurus gribam padarīt labākus un tā tālāk. Tas tiešām paver vaļā kaut kādas ļoti cieši aizvērtus nepatīkamus slāņus, bet kurā ir ne tikai nepatīkamais, bet arī kaut kādas mūsu dzīves laikā iegūtās lietas, kuras tev varbūt šī izrāde atver vaļā, tāpat kā es šeit piedaloties izrādē atcerējos to. Es biju tiešām aizmirsus, ka es sargāju mūsu strēlniekus kā skolnieces, soļoju un salutēju un to darīju. Un to es kā tādu nepatīkamu savas dzīves daļus tiešām biju izslēgus no apziņas. Lai izārstētu cilvēku dvēseles no vēstures traumām, ir jārada mākslīgs Ļeņins. Šāds variants izriet no Freida metodas, un komiskās situācijas kļūst par dziedniecisku efektu. Pēdējā Ļeņina eglīte pirmizrāde piedzīvos šovakar Jaunā Rīgas teātra mazajā zālē. Ilze Strenga, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija.